Good morning. Labrīt! Thank you, Pastor Dwayne, for that word of encouragement. Paldies, mācītāj Dvain, par to iedrošinošo vārdu. How's everybody doing this morning? Did you get Kā enough jums rest šajā last rītdien? night? Labi esat izgulējušies? Great. Well, this morning, Šorīt we're going to look at the Bible. skatīsimies uz Bībeli. As I mentioned yesterday, when we looked at the impact the Bible has had upon the world, Kā jau es vakar, kad es runāju par to, kāda gan ietekme ir bijusi Bībelē uz sabiedrību. now we're going to look at, can we as Christians today believe this book? Šodien mēs skatīsimies, vai mēs kā kristieši varam uzticēties šai grāmatai. Do we have good reasons for believing what it says in there? Vai mums ir labi iemesli uzticēties tam, ko tā saka? We said yesterday that faith isn't a leap in the dark, but more that it's a following of where the evidence leads. Un atcerieties, mēs vakar runājam par to, ka kristietība un ticība nav kaut kāds sakls solis tumsā, bet tieši otrādi, ka mēs sekojam uz turieni, kur ved mūsu pierādījumi. As Christians, we believe that the Bible is divine revelation from God and that it is useful to us. Un kā kristieši mēs ticam, ka Bībele ir Dieva atklāsme mums un ka tā ir derīga priekš mums. Do we believe this just because we want to, or do we believe this because there is good evidence? Un vai mēs ticam tam tāpēc, ka mēs gribam tam ticēt, vai tāpēc, ka ir labi pierādījumi? Well, hopefully in the next 45 minutes we'll find out. Un cerams, nākošajās 45 minūtēs mēs to noskaidrosim. Now today it is very popular for people to attack the Bible. Šodien ir ļoti populāri, ka cilvēki uzbruk Bībelei. The Bible is the center of Christianity. If you were a military general and you wanted to plan an attack, you go for the heart. Un tātad Bībele ir kristietības centrā, un ja tu esi armijā ģenerālis un tu plāno uzbrukumu, tu plāno uzbrukt pašam galvenajam. So it is no surprise to me that for thousands of years this book has been attacked. Tāpēc man nav nekāds pārsteigums, ka 1000 gadu laikā ir bijuši daudz uzbrukumu Bībelei. For many, many years, the Bible wasn't available in everyday language for people to read. Daudzus gadsimtus Bībele nebija pieejama ikdienas valodā cilvēkiem, ko lasīt. And then once it was made available in everyday language, scholars began to ridicule it, saying that it's just a bunch of fairy tales. Un tad, kad beidzot Bībele kļuva pieejama vienkāršo cilvēku valodā, tad daudz pētnieki viņi sāka izņirgāt un teikt, ka tas ir tikai pasakas sarakstītas. A very well-known author from England by the name of Richard Dawkins says this about the Bible. Un kāds ļoti ievērojams britu autors Richards Dawkins ir teicis sekojošo par Bībeli. To be fair, much of the Bible is not systematically evil, but just plain weird, as you would expect of a chaotically cobbled together anthology of disjointed documents, composed, revised, translated, distorted, and improved by hundreds of anonymous authors, editors, and copyists, unknown to us and mostly unknown to each other, spanning 9 centuries. Patiesību sakot, lielākā daļa Bībeles nav sistemātiski ļauna, bet vienkārši dīvaina, kā jau to varētu sagaidīt no haotiski kopā sasviestas dokumentu antoloģijas, kas ir simtiem mums nezināmu un arī savā starpā nepazīstamu anonīmu autoru, redaktoru un kopētāju sarakstīta, pārrakstīta, tulkota, sagrozīta un uzlabota 9 gadsimtu laikā. Professor Dawkins is brilliant with his words. Profesors Dawkins ir ļoti labs zinātnieks. And he represents much popular thinking today on what the Bible really is. Bet viņš pārstāv tādu ļoti populāru viedokli par to, ko lielākā daļa sabiedrības šodien domā par Bībeli. So, is he right? Bet vai viņam ir taisnība? Let's start with the facts. Let's look at just the bare bones of what the Bible is. Sāksim vienkārši ar faktiem par Bībeli. I say it's a book, but really it's a collection of books. It's a library of 66 books. Mēs sakam, tā ir viena grāmata, bet patiesībā tā ir vesela 66 grāmatu kolekcija. This library was written over 1,500 years in 3 different languages, in Greek, Aramaic, and Hebrew. Un šo grāmatu kolekcija ir uzrakstīta 1500 gadu laikā 3 valodās – grieķu, aramiešu un ebreju. The books are written over 3 continents across Asia, Europe, and Africa. Šo grāmatu sarakstīja 3 kontinentos – Āzijā, Eiropā, Āfrikā. Over 40 different authors helped to write these books. And these authors came from all walks of life, from peasants to kings. Un tātad šo biblioteku ir sarakstījuši vairāk kā 40 autori dažādās dzīves situācijās, kādi bija gan zemnieki, kādi bija karaļi. Just imagine if you were to start a writing project now with the end date 1,500 years from now. Iedomājieties, jūs tagad sāktu rakstīt veidot kādu projektu, kuram gala mērķis būtu pēc 1500 gadiem. Think how much variety, think how much change in the world would happen. Iedomājieties, cik lielas izmaiņas notiktu pasaulē tajā laikā.
Yet in these 1500 years and across these 66 books, there is one main theme of the Bible. Un tomēr šo 1500 gadu laikā un starp šīm 66 grāmatām ir viena galvenā doma God's redemption of man. – Dieva pestīšanas plāns cilvēkam. And one main character, Jesus. Un viens galvenais varonis – Jēzus. The Bible for the Christian is here to reveal to us Jesus. Kristiešiem Bībele ir dota, lai atklātu mums Jēzu. The Old Testament is to prepare us and to show where Jesus, the line that he came from. And the New Testament is the eyewitness account of the life of Jesus and then the beginnings of the early church. Vecā derība mums tā kā norāda un sagatavo un parāda Jēzus to dzimtu un to, kā tas veidojās. Un pēc tam jaunā derība mums ir acu liecinieku stāstījums par Jēzu un par to, kā veidojas pirmā draudze. So let me say clearly, if we lose the Bible, if we write this document off, then we lose the person of Jesus. Un tātad, ja mēs norakstam šo Bībeli, ja mēs pasakām, tā ir nederīga, tad mēs zaudējam arī Jēzus personu. And if we lose Jesus, we have no faith. Un ja mēs zaudējam Jēzu, mums nav ticības. So understanding this book, this collection of books, is paramount. It's very important. Un līdz ar to šīs grāmatas, jeb šo grāmatu kolekcijas saprašana ir pats būtiskākais. Now this morning I want to run 3 tests on this book for you. Un šajā rītā mēs vēlamies apskatīt 3 testus, jeb 3 pārbaudījumus attiecībā uz Bībeli. These tests can be used on any historical document. Un šos 3 testus var veikt jebkuram vēsturiskam dokumentam. We use them to evaluate how reliable a historical document is. Mēs novērtējam, cik atbilstoši, jeb cik pareizs ir šis dokuments. The first test will be the bibliographical test. Pirmais ir bibliogrāfiskais tests. Do we have, what we have now, as we hold up our Bibles, is it accurate to what was actually written at the time? Tātad pirmais mēs pārbaudam, vai tas, kas mums ir šodien, vai šī grāmata ir pareiza attiecībā uz oriģinālo tekstu. And then we'll look at the internal test. Do the writings inside the Bible, do they make sense? Do they contradict themselves? Otrais ir iekšējais tests un pārbauda uzticamību, kas balstās pašā tekstā, vai viņi nav pretrunā ar sevi. And finally, we'll look at the external test. We'll look at maybe what does archaeology say? What do other documents written at the time say? Un trešais ir ārējais tests, tātad ko saka arheoloģija, ko saka citi teksti, vai tas ir uzticams. Now, as I say, we can run these tests on any document of history, of antiquity. Un kā jau es pieminēju, šos testus var veikt jebkuram senās vēstures dokumentam. Now, what I should say right at the beginning is that when we look at these documents, we're not talking about the originals. Tad, kad mēs runājam par šiem dokumentiem, mēs nerunājam par oriģināliem. In that, the original Gospel of Luke, we don't know if that still exists. Jo mēs nezinām, vai eksistē oriģinālais Lūkas evaņģēlijs. What we have are manuscripts, copies of that original document. Bet mums ir manuskripti, mums ir sākotnējā dokumenta kopijas. It's the same for every work of history. Un tas ir jebkuram vēstures darbam. For example, we can look at the popular Greek philosopher Plato, who is taught widely in universities today. Piemēram, mēs varam skatīties uz sengrieķu filozofu Platonu, kuru ļoti daudz vēl māca šodienas And the universitātēs. historical record gives us 7 manuscripts. Bet vēsturiskie pieraksti mums dod 7 manuskriptus. Likewise, Caesar, who history doesn't dispute existed, his account of the Gallic Wars, we have 10 copies. Vai, piemēram, Cēzara darbs par Galu kariem, kurš netiek apšaubīts, mums ir tikai 10 manuskripti. Aristotle, 49, Homer, 600 plus. Aristotelim ir tikai 49 manuskripti, Homēram 640 vairāk. These texts which are taught in university is accurate. Un šos tekstus lieto un māca universitātēs, un viņi tiek uzskatīti kā pareizi un precīzi teksti. And so I wonder how many manuscripts you think we might have for the New Testament. Bet cik tad daudz mums manuskripti ir jaunajai derībai? I'll cut to the chase. We have 24,633 manuscripts and counting. Un tātad jaunai derībai mums ir 24,633 un vēl vairāk manuskripti tiek atklāti. If we were just basing this on sheer amount of evidence, the Bible is overwhelming. Ja mēs balstītos tikai uz šo pierādījumu daudzumu, uz manuskriptu daudzumu, tad Bībele ir neapšaubāmi visprecīzākā grāmata no senajiem dokumentiem. Now, when I'm talking of manuscripts, some of these can be very, very small. Protams, tad, kad es runāju par manuskriptiem, kādi no tie varbūt ir ļoti, ļoti mazi. The John Rylands manuscript P52, which is in the John Rylands Library in Manchester, just has 3 verses from the book of John.
Piemēram, Džona Rēlēna bibliotekā ir manuskripts, kur ir Jāņa evaņģēlija 18. nodaļa, tur ir tikai 3 panti. But what happens is when you take these 24,000 pieces of evidence and you treat it like a jigsaw puzzle, and maybe you were to lay them out on a giant table, Bet tas, kā tas varētu notikt, mēs varam paņemt šos 24,000 manuskriptus, tā kā tādu puzli un salikt un izlikt viņu. and you'd see where they overlapped and fit together. Un tur redzētu, kur tie pārklājās un kur tie labi saskan kopā. And you were to piece it all out, you would see that over the 20,000 lines of text which we have in the New Testament, we have 99.6% accuracy. Un tad ja jūs salīt kopā visus šos 24,000 manuskriptu, jūs redzētu, ka mums ir 99,6% precizitāte ar šodienas tekstu. What that means is all these pieces of evidence from history, they all add up almost perfectly. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka visi šie senatnes dokumentus saliekot kopā mums dod gandrīz pilnīgi perfektu šodienas tekstu. We don't have chunks of text missing, we don't have chunks of text contradicting each Mums other. nav milzīgi teksta gabali, kas iztrūktu, vai milzīgi teksta gabali, kas ir pretrunā viens otram. Now there are some very small parts which are disputed, and of those, that 0.4% which is unaccounted for, we're talking about grammatical style. Jā, ir kaut kur ir kādas pretrunas, bet tas ir tikai tik maz, tas ir 0,4% no visa kopējā Bībeles teksta, un ja to salīdzina, tad tas ir nekas. Mostly the differences are where did I put that comma, or where did I put that full stop. Un līdz ar to, un tie strīdi ir par to, kur es likšu šo komatu vai kur es likšu šo lielo burtu. Tādas ir atšķirības. Even if, for a second, we got rid of all that evidence, all those manuscripts, Un iedomājieties, ja pēkšņi pazūd mums visi šie manuskripti. from the quotes of the New Testament from the early church fathers, Ja mēs izrakstītu citātus, ko agrīnie baznīcas tēvi, kur ir citējuši jauno derību savos darbos, this is the equivalent today of somebody writing a book and quoting the Bible. ja tas tā kā būtu šodien cilvēks raksta savu kaut kādu darbu un viņš citē citātus no Bībeles, We can take those 36,000 quotes and recreate the New Testament to within 11 verses of what we have right now. mēs varam paņemt un izrakstīt vairāk kā 36,000 citātu, un mēs varam sarakstīt visu jauno derību, izņemot 11 panti trūkst šajos citātos. The evidence is overwhelming. Tā kā pierādījumi ir neapšaubāmi. Now, I mentioned that we don't have the original documents, but we have these manuscripts. Tad es pieminēju, ka mums nav pieejami oriģinālie dokumenti, bet mums ir manuskripti. I wonder how long you might think it takes before we start seeing these manuscripts. Kā jūs domājat, cik ilgs laiks paiet starp oriģinālu un pirmajiem manuskriptiem, kas mums ir? How long before we start finding these pieces of evidence in history? Cik ilgs laiks paiet, kamēr mēs sākam ieraudzīt šos vēsturiskos pierādījumus? Aristotle lived between 384 to 322 BC. Aristoteles dzīvoja apmēram no 384. līdz 322. gadam pirms Kristus. Another man that we use the literature of today. Jā, tātad vēl kāds cilvēks, ko mēs bieži izmantojam šodienas literatūrā. The earliest copy, the earliest manuscript of his work comes from 1100 AD. Bet agrākais manuskripts no Aristoteļa darbiem mums ir datējams ar 1100. gadu jau mūsu ērā. That's 1400 years later. Tas ir 1400 gadus vēlāk. Similarly, Plato, 1200 years had passed before we see his manuscript. Un tāpat ar Platonu ir pagājuši 1200 gadi starp oriģinālu un pirmo kopiju, kas mums ir pirmo manuskriptu. Yet these documents aren't scrutinized the way the Bible is. Bet nevienu no šiem senajiem dokumentiem tik ļoti nepārbauda un neķidā tā, kā to dara ar Bībeli. What about the New Testament? Kā tad ir ar jauno derību? Scholars date the writing of the Gospel of Mark to around 48 AD. Zinātnieki datē agrāko jaunās derības darbu Marka evaņģēliju apmēram 48. gadu pēc Kristus. Conservatively, the earliest manuscript that we have is from 130 AD, just 80 years later. Un konservatīvi pētījumi parāda, ka pirmā kopija, pirmais manuskripts mums ir 130. gadā, tātad aptuveni 80 gadus pēc oriģināla. Even today, manuscripts are being found which are going back and getting closer and closer to the original writings. Un pat šodien vēl tiek atklāti manuskripti, kas ir senāki un attiecīgi samazina šo attālumu starp oriģinālu un pirmo kopiju. With each new find getting closer to the original time, we get a stronger and stronger case. Ar katru jaunu atklājumu, kas ved mūs tuvāk pie oriģināla, tas pastiprina mūsu to sapratni par to, ka jaunā derība ir precīza.
let's just jump very quickly from the New Testament to the Old Testament and talk about the Dead Sea Scrolls. Ātri pārliksim no jaunās derības uz veco derību un runāsim par nāves jūras ruļļiem. The Dead Sea Scrolls, I'll just read this quote. It says, "The discovery of the Dead Sea Scrolls was followed by a careful examination of the area, yielding a total of 11 other caves containing scrolls." Šis nāves jūras ruļļu atklājumam sekoja kārtīga pārējo alu izpētīšana, un tas deva mums 11 alas, kurās bija šie ruļļi. So the find included the earliest manuscript known of the complete book of Isaiah and another about 1/3 of the book. Un vienā no atradumiem bija pilna Jesejas grāmata, un vēl citas saturēja 1/3 daļu no grāmatas. As they continued to dig out the scrolls, they found nearly every part of the Old Testament except from the book of Esther. Un tad, kad tika izdarīti šie atklājumi viens pēc otra, kad šajā salās tika atrasti šie ruļļi, beigās izrādījās, ka tika atrasta pilna vecā derība, izņemot Esteras grāmatu. Now, before they found the Dead Sea Scrolls, scholars, the manuscripts we had of the Old Testament came from around 1000 AD. Un pirms tika atrast šie nāves jūras ruļļi, agrākās kopijas, kas mums bija apmēram no 1000. gada mūsu ērā. Scholars, both Christian and non-Christian, just working in the university, date the Dead Sea Scrolls to 200 or around 200 BC. Bet zinātnieki, gan kristieši, gan nekristieši šodien datē šos nāves jūras ruļļus apmēram ap 200 gadu pirms Kristus. All of a sudden we have a 1200-year jump. Un tad pēkšņi mēs varam pārliekt uz atpakaļ 1200 gadus. And when we compare the Dead Sea Scrolls to what we had from 1000 AD, we find the two different sets to be almost identical. Un tad, kad salīdzinu šos nāves jūras ruļļus ar tām kopijām, tiem manuskriptiem, kas bija no 1000. gada, viņi ir gandrīz identiski. In 1200 years, change didn't happen for these documents. 1200 gadu laikā nenotika gandrīz nekādas izmaiņas šajos dokumentos. Now, the Christian record tells us that when monks and others were to transcribe the Bible, they would do it very, very carefully. Mums tiek stāstīts, ka tad, kad mūki pārrakstīja svētos rakstus, viņi to darīja ļoti, ļoti uzmanīgi. They were very, very strict. Any errors were not tolerated at all. Viņi bija ļoti, ļoti tādi stingri, un neviena kļūda netika pieļauta. You can just simply put a cross through and continue on. You can't just rub out your work and carry Jā, on. un tātad toreiz nebija tā vienkārši, ka tu nosvītro un turpini tālāk rakstīt. One small mistake on a page and the entire work is torn up. Viena maza kļūdiņa lapas pusē un viss darbs tiek Or that saplēsts entire un page. izmests. Yeah. Now, what does this say? I mean, there was an author called Dan Brown who wrote a very popular novel called The Da Vinci Code. Bija kāds autors Dens Brauns, un viņš uzrakstīja stāstu Da Vinci Kods. What a fabulous book. Forša grāmata. I read it across the Atlantic one time, and before I knew it, I'd flown 8 hours and landed, and it was so exciting. I was gripped by this book. Un es lasīju šo grāmatu savā lidojumā pāri okeānam, un es pat nepamanīju, kā bija pagājuši 8 stundas, un es jau biju nolaidies otrā malā. Ļoti aizraujoša grāmata. Of intrigue and suspense and thrill, it was wonderful. Intriga, bīstamība un viss kaut kas ļoti aizraujoši. In this book, it says, Dan Brown says, the Bible did not fall magically from the clouds. Man created it as a historical record of tumultuous times, and it has evolved through countless translations, editions, and revisions. History has never had a definitive version of the book. Un Dens Brauns savā grāmatā raksta sekojošo. Bībele nenokrita maģiski no debesīm. Cilvēks to radīja kā vēsturiskus pierakstus grūtos laikos. Un tā ir pārveidojusies neskaitām tulkojumu, pielikumu un revīziju rezultātā. Vēsturē nekad nav bijusi viena noteikta grāmatas versija. I read that book as a novel, and I'm sure you read that book as a novel, but millions of people all of a sudden go, wow, what if what Dan Brown is saying in his book is actually true? Un es lasīju šo grāmatu kā romānu, un esmu pārliecināts, arī jūs esat lasījuši šo grāmatu kā romānu, bet, diemžēl, ir tūkstošiem cilvēku pasaulē, kas lasīja šo grāmatu, un tā aizdomājas pēkšņi, ja nu tas, ko Dens Brauns raksta, ja nu tā ir patiesība. As I say, wonderful work of fiction, but there is not a shred of evidence to support the claims he makes. Kā jau es teicu, brīnišķīgs, izdomāts romāns, bet tur nav neviens patiesības vārds šajā grāmatā. Okay, so quickly, I told we have fragments from early on. How long do you think it takes before we see a full version of the New Testament Kā jūs emerge? pieminēju, mums agrīnie manuskripti ir tikai mazi fragmenti, bet kā jums šķiet, cik ilgs laiks paiet, kamēr mums ir pilna jaunā derība? So, 130 AD, we have the John Rylands manuscript. That's portions of John.
Tātad 130. gadā mums ir Džona Railanda manuskripts, tātad viena maz daļa no Jāņa evaņģēlija. By 150 to 200 AD, we've got nearly all of the book of John. No 150. līdz 200. gadam mums ir manuskripts ar gandrīz pilnu Jāņa evaņģēliju. Now, the Chester BT Papyri find of around 200 AD has major portions of the New Testament. Un Chester BT papirus ir apmēram datāts ap 200. gadu, un tur ir lielākā daļa no jaunās derības. The four Gospels were found together even earlier than that, around 160 AD. Un visi 4 evaņģēliji patiesībā ir atrasti vienā citā dokumentā, kas tiek datāts ar 160. gadu. And then between the Codex Vaticanus and the Codex Sinaiticus, we have around 350 AD, nearly all of the Bible together. Un tad ir divi kodeksi, viens kodeks Vatikānus un otrs kodeks Sinaiticus, un tie abi ir datēti apmēram ap 350. gadu, un starp tiem abiem ir gandrīz visa vecā un jaunā derība, pilna bībele. So what we know from this evidence is that we can trust what we have written here is what was written by the original authors. Un tātad tas, ko mēs varam redzēt no šiem pierādījumiem, ka tas, kas mums ir šodien, ir uzticams un saskan ar to, ko rakstīja sākotnējie autori. We have faithful and accurate copies. Tad mums ir ļoti uzticamas un ļoti akurātas kopijas. Now, that might be all very well, but what if the original what was written is complete nonsense? Nu labi, mums ir pareizs teksts, bet kas tad, ja tas, kas tika oriģināli uzrakstīts, ir pilnīgs muļķības? Or what if these were originally myths and they've been, reproduced for us, but they're just myths? Nu, varbūt, ka tie ir tikai mīti, jā, skaisti stāsti, pasakas, un tomēr tikai mīti. So let's turn to look at the style of writing used now. Let's look at the internal test. Tātad skatīsimies tagad uz iekšējo testu un skatīsimies uz rakstības stilu. Professor David Arnn, who's from the University of Notre Dame in Indiana in the United States, says this. Profesors Davids Arns, kurš ir Notre Dame universitātes profesors, raksta sekojošo. He's talking to the idea that the accounts of Jesus, the Gospels, were just made-up stories. And he says, ancient biography was firmly rooted in historical fact rather than literary fiction. Thus, while the evangelists clearly had an important theological agenda, the very fact that they chose to adapt Greco-Roman biographical conventions to tell the story of Jesus indicated that they were centrally concerned to communicate what they really thought happened. Tātad profesors raksta, ka antīkās biogrāfijas ļoti noteikti sakņojās vēsturiskos faktos, nevis literāros romānos. Tātad, kaut arī evaņģēlistiem bija ļoti skaidra un svarīga teoloģiskā ideja, pats fakts, ka viņi izvēlējās lietot grieķu romiešu biogrāfisko veidu, lai pastāstītu stāstu par Jēzu, norāda, ka viņu galvenās rūpes bija paziņot to, ko viņi domāja, kas patiesībā notika. What this professor is telling us is that the style of the writing of the Gospels is such that it is written as historical record. Un tad tas, ko šis profesors saka, tas veids, kā evaņģēliji ir rakstīti tādā veidā, kā vēsturisks stāstījums. Myths and made-up stories at the time would have read very differently. Mīti un izdomāti stāsti tajā laikā tiktu rakstīti pavisam savādāk. Well, I'm going to quote again. He's had a lot of quotes this weekend, but Professor C.S. Lewis, Šajā būs vēl viens citāts, šajā lekcijā būs daudz citāti, ja? Tātad C.S. Lewis. now, Lewis in his evening job would write books, but his day job was at university teaching medieval and Renaissance literature. Pa vakariem Klaivs Lewis rakstīja grāmatas, bet pa dienu viņš bija profesors universitātē un viņš mācīja viduslaiku un renesanses laika literatūru. This guy knew all about stories and the history of stories. Un šis vīrs tiešām zināja daudz par stāstiem un par stāstu vēsturi. Lewis says this, I have been reading poems, romances, vision literature, legends and myths all my life. I know what they are like. I know none of them are like this. Of this gospel text, there are only two possible views. Either this is reportage or else some unknown ancient writer without known predecessors or successors suddenly anticipated the whole technique of modern novelistic, realistic narrative. Lewis raksta, es visu dzīvi esmu lasījis dzeju, romances, vīziju literatūru, leģendas un mītus. Es zinu, kā tie izskatās. Es zinu, ka neviens nav līdzīgs evaņģēlijiem. Par šiem evaņģēliju tekstiem ir iespējami tikai divi viedokļi. Vai nu tie ir reportāža, vai arī kāds nezināms senais autors bez zināmiem priekštečiem un pēctečiem pēkšņi paredzēja modernās romānu un realistisko stāstu tehniku. Today, our stories are made to be as realistic as possible. Šodien mūsu stāsti var tikt uzrakstīti ļoti realistiski.
place names, the technology used, everything is meant to make us feel like it really, really could happen. Vietas, tās tehnoloģijas, kas ir lietotas, viss tiek rakstīts tā, lai mēs noticētu, ka tas ir patiesība, kas notiek šodien. There's so much description in stories these days, we don't need to use our imagination as much. Šodienas stāstos ir tik daudz apraksti, ka mums vairs nav jālieto mūsu iztēle. Stories written 2,000 years ago weren't concerned with any of this. Bet 2000 gadus atpakaļ, kad autori rakstīja stāstus, viņiem tas neinteresēja. There was absolutely no need in the mind of an author of literature to put in details and facts. Bet tajos laikos, 2000 gadu atpakaļ, autori, kurš rakstīja literatūru, viņam nebija nekāda vajadzība rakstīt faktus. But the authors of the New Testament Gospels, the accounts of the life in Jesus, were very concerned with facts. Bet jaunās derības autori, evaņģēlija autori bija ļoti norūpējušies par faktiem. Which leads me to my next question. Can we trust these eyewitnesses? Un līdz ar to tas mūs aizved pie nākošā jautājuma, vai mēs varam uzticēties aculieciniekiem. Listen to this from the opening 3 verses of the Gospel of Luke. Klausieties šo no pirmajiem 3 Lūkas evaņģēlija pantiem. Many have undertaken to draw up an account of the things that have been fulfilled among us, just as they were handed down to us by those who from the first were eyewitnesses and servants of the word. With this in mind, since I myself have carefully investigated everything from the beginning, I too decided to write an orderly account for you, most excellent Theophilus, so that you may know the certainty of the things you have been taught. Kad jau daudzi sākuši aprakstīt lietas, kas notikušas mūsu starpā, kādas mums atstāstījuši pirmie aculiecinieki un Dieva vārda kalpi, tad arī es visam no sākuma izsakojis, nolēmu tev, cienījamo Teofilu, to pēc kārtas uzrakstīt, lai tu pārliecinātos par tās mācības patiesību, kas tev darīta zināma. Here we have Luke at the beginning of his book saying what the book's all about. I'm writing so that you might be absolutely sure what you believe is true based on evidence. Šeit jau pašā sākumā Lūka raksta un paziņo, kāpēc viņš vispār raksta, lai tu ticētu tam, kas notika. Es esmu aculiecinieks un es tev stāstu to. Luke is writing an historical account. Lūkas raksta mums vēsturiskus notikumu atstāstu. Now, again, the style of writing was different back then. Historical authors believed you had to be alive at the time to write down history. Tad tajos laikos rakstības stils bija pavisam savādāks, un senie autori uzskatīja, ka vēsturi var rakstīt, kamēr vēl aculiecinieki ir dzīvi. The discipline of history today is such that you can use lots of secondary sources and look at the evidence from history and times gone past. But that was not how history was compiled 2,000 years ago. Šodienas vēsturnieki var izmantot primāros avotus, sekundāros avotus, pēc tam likt viņus kopā un skatīties, kā tad tas tur ir bijis un kā tas ir izskatījies. Tajos laikos, tad, kad raksta šie autori 2000 gadus atpakaļ, tas tā netika uzskatīts, tas nebija derīgs toreiz. Ancient historians thought that one must be alive to cross-examine the eyewitnesses to check to see the facts are true. Senie autori uzskatīja, ka tev ir jāspēj izjautāt tie aculiecinieki, lai pārbaudītu, vai tas tiešām ir patiesība, kas tiek stāstīts. Listen to this. This is Polybius, the 2nd century Greek historian. And he says that the role of the historian was to believe those worthy of belief and to be a good critic of the reports that reach him. Polībijus 2. gadsimta grieķu vēsturnieks, tas ir pirms Kristus vēl, viņš teica tā, ka vēsturnieka loma bija ticēt tiem, kas ir tā vērti, un būt labām to vēstījumu kritiķiem, kas līdz viņam sasniedz. Perhaps we can think more of the historical historian as someone like an investigative journalist, someone concerned with getting all the facts right. Un tā laika vēsturnieku mēs varam drīzāk uzskatīt kā tādu pētniecības žurnālistu šodien, kuram ir svarīgi pārliecināties, ka visi fakti ir pareizi, ko viņš ir atklājis. One of the attacks leveled against the Gospels is that they were written outside of the location that they're reporting on, and therefore just all the information was made up. Viens no tādiem iemesliem, ko daudzi saka, un kas viņiem nepatīk evaņģēlijos, ir tas, ka evaņģēlija rakstīta ārpus tās lokācijas vietas, kur šie notikumi notika, un līdz ar to nebija iespējams pārbaudīt, un līdz ar to fakti ir izdomāti. We don't dispute as Christians that these books weren't written where the scenes took place, and we know from history that after Jesus rose and went back to be with the Father, that there was a lot of persecution happening.
Ja mēs neapstrīdam šos faktus, ka evaņģēlija ir rakstīta ārpus Palestīnas, tad, kad pēc Jēzus nāves un augšām celšanās kristieši tika vajāti un viņi tika izkaisīti pa visu pasauli. Christians were dispersed, and so we think that perhaps the Gospel of Matthew was written in Syria. Un līdz ar to kristieši tika izkaisīti un tiek uzskatīts, ka Mateja evaņģēlijs ir rakstīts Sīrijā, Mark maybe Egypt, Luke perhaps Rome or Antioch. Marka evaņģēlijs rakstīts Ēģiptē, Lūkas evaņģēlijs iespējams Romā vai Antiohijā, And we think that the Gospel of John was perhaps written in Ephesus. un domājams, ka Jāņa evaņģēlijs ir rakstīts Efezā. Now imagine for a moment you are in the ancient Near East 2,000 years ago. You're in the land and time of Jesus. Iedomājieties, jūs esat 2000 gadus atpakaļ tagad Palestīnā Jēzus laikā. There's no internet, there's no photographs, there's no TV, there's no travel guides. Nav televizora, nav interneta, nav nekādi ceļveži, nav fotogrāfiju. Now, before I came to Riga, I knew a little bit about the city. Pirms es atbraucu uz Rīgu, es nedaudz uzzināju par pilsētu. I could tell you perhaps the style of architecture, Es jums varētu varbūt izstāstīt arhitektūras stilu šeit. because I've seen photographs and heard reports from people about how beautiful it is. Tādēļ, ka es esmu apskatījis fotogrāfijas un dzirdējis stāstus no citiem cilvēkiem, cik šeit ir ļoti skaisti. What I couldn't tell you, however, was that walking down Lach Plasha outside in the spring after the snow melts is incredibly dusty. Bet tas, ko man šie citi nevarēja pastāstīt un ko es arī jums nevarēju zināt, ka staigājot pavasarī, ejot pa Lāčplēša ielu pēc tam, kad ir nokusis sniegs, ka tur ir ļoti putekļains. Even photographs today don't tell me that. I have to be here to experience it. Pat fotogrāfijas man to nepastāstīja. Man ir jābūt šeit, lai to izbaudītu, To know about the piedzīvotu. winds coming in from the Baltic, Zinot to, kāds vējš pūš no Baltijas jūras, the beautiful fresh air. brīnišķīgs svaigs gaiss. In the same way, when we look at the writings of the New Testament gospel authors, we see some very interesting things. Tāpat mēs varam redzēt, lasot jaunās derības evaņģēlija autors, mēs arī varam kādas interesantas lietas. Eyewitness names match. Aculiecinieku vārdi sakrīt. What I mean by this is that, for example, if we're in Egypt at the time, and there were many Jews living in Egypt at the time, Un, ja mēs, piemēram, iedomājamies, mēs esam Ēģiptē, un tajā laikā Ēģiptē dzīvoja daudz jūdi. speaking the same language, same history, same culture as the Jews living in Israel. Viņiem bija tā pati kultūra un tā pati valoda, kas jūdiem, kas dzīvoja Izrēlā. And perhaps we were to look at the different styles of those two groups of people. Un mēs paskatīties uz šiem atšķirīgajiem dzīvesveidiem šajās divās cilvēku grupās. We could maybe compare it to today to saying England and America, two similar countries, they speak the same language almost. Mēs salīdzinātu, piemēram, šodienas kontekstā, piemēram, Lielbritānija un ASV, divas līdzīgas kultūras runā gandrīz vienādā valodā. But then let's think about this. I don't know if any of you have ever thought about what you might name a child. Bet padomājiet, piemēram, vai, ja jūs esat domājuši, kā nosaukt savu bērnu? What's the perfect name for my child? Kāds manam bērnam būtu perfektais vārds? Maybe it's something family tradition, the name of a father or someone else. Varbūt tas ir saistīts ar ģimenes tradīciju, piemēram, tēva vārds vai vecā tēva vārds vai kaut kas cits. Or maybe you want your child to stand out. You want a special name, so you're going to find something different. Ja varbūt, ka tu izvēlies kaut ko īpašu, tu gribi, lai tavs bērns izceļās un tu izdomā kādu pavisam savādāku vārdu. Because today all the records of birth are well kept, you can look online on the internet and see the most popular names of babies. Un šodien tad visus pierakstus, visus vārdus var apskatīt internetā un var redzēt, kādi ir vispopulārākie vārdi. Now, England and America, two similar countries speaking the same language, but the list of baby names is very different. Un tad Lielbritānija un Amerika, līdzīgas kultūras, un tomēr bērnu vārdi ļoti, ļoti atšķirās. I know this because of the internet, Es to zinu, tāpēc, ka ir internets. and the internet is always true. Un internetam vienmēr taisnība. Now, think about this. If you were a Jew living in Egypt, Tad iedomājieties, ja tu esi jūds, kas dzīvo Ēģiptē, just making up facts about Jews living in Israel, un tu vienkārši izdomā Would no you- zila gaisa kādus faktus par jūdiem, kas dzīvo Izrēlā. would you know the names, the top popular names in that part of the world? Vai tu zinātu, kādi ir populāri vārdi tajā pasaules malā? There's been some fascinating research recently which has dug all this up.
Pavisam nesen ir veikts pētījums, kas to ir apstiprinājis. And what we can see is that the names, the popular names of Jewish people, Jewish men in particular in Egypt, was very different to popular names in Israel. Pētījumā atklājās, ka tajos laikos jūdu, it sevišķi vīriešu vārdi, tiem, kas dzīvo Ēģiptē, ļoti atšķīrās no tiem vārdiem, jūdiem, kas dzīvo Izrēlā. Yet when we match the names given to us in the New Testament and the frequency with which we see these names, we see a direct correlation to the names actually being used in Israel at the time. Bet ja mēs salīdzinām ar tos vārdus, kas ir minēti, ko evaņģēlija autori min, tad evaņģēlijos ar tiem vārdiem, kas tajā laikā tiešām tik lietot Izrēlā, tad šie vārdi saskan. Complex research was taken to look at all the historical account and recreate the popular names of Palestine 2,000 years ago. Tika izdarīts ļoti plašs pētījums un tika atklāti visas tie senie vārdi, kas tika lietot Palestīnā 2000 gadus atpakaļ. I can look at a list on the internet and see these details. The list of names, the popular names in Palestine 2,000 years ago, was created 2,000 years after. Un tātad šis saraksts to var internetā redzēt, viņš ir ļoti liels un garš saraksts ar visiem tiem vārdiem, kas tika lietoti 2000 gadus atpakaļ. There's absolutely no way that anybody writing in Egypt had any access to any list describing those sorts of details at the time. Bet, protams, tajā laikā autors, kas dzīvo Ēģiptē, viņam nebija nekāda pieeja pie šādiem sarakstiem, kādi vārdi bija populāri Izrēlā tajā laikā. People's names, place names, they are accurate, they are listed, and they prove the reliability of the text. Cilvēku vārdi, vietvārdi, tie ir precīzi un tie pierāda, ka mēs varam paļauties uz Bībeles tekstu. Even what kind of trees, for example, they talk about a sycamore tree in Jericho. Pat kādi koki bija, piemēram, autors piemin vīģes kokus Jērikā. Do they grow sycamore trees in Jericho? Vai Jērikā auga vīģes koki? They do, but they don't grow everywhere. Jā, tur auga, bet visur citur neauga. The details which were taken, which were painstakingly put in to prove the trustworthiness of the accounts. Tātad šīs detaļas, kas ir pieminētas, tas mums ļoti precīzi pierāda, ka mēs varam uzticēties šim aprakstam. Shows that these really were eyewitness accounts. Tātad tas pierāda, ka tie ir ļoti labi acu liecinieku stāsti. Blaise Pascal was a famous French philosopher and mathematician. Blaise Pascals ir ļoti ievērams franču filozofs un matemātiķis. A French prodigy, he was a genius, and he was absolutely convinced that the Bible was the word of God. Viņš bija brīnumbērns un ģēnijs, un viņš bija pilnīgi pārliecināts, ka Bībele ir patiesa. And when examining the eyewitness accounts, he came up with this. He said this. Un kādā vienā sarunā viņš pateica sekojošo. I believe those witnesses that get their throats cut. Es ticu tiem lieciniekiem, kur ir gatavi mirt par to, ko viņi saka. Wonder if you know what happened to the 12 original disciples of Jesus. Es nezinu, vai jūs zināt, kas notika ar sākotnējiem 12 mācekļiem. Simon Peter, Andrew, James son of Zebedee, Thomas Didymus, Bartholomew, Philip, Matthew, James son of Alphaeus, Jude, Simon the Zealot. They all were executed for their belief and for their testimony. Simons Pēters, Andrejs, Jānis Zebedeja dēls, Toms, Bartolomejs, Filips, Matejs, Jēkabs, Alfeja dēls, Jūda un Simons Zelots. Viņi visi tika nogalināti viņa ticības dēļ. John, the brother of James, died of old age, and Judas hanged himself. Jānis, Jēkaba brālis, vienīgais nomira sirmā vecumā, un Jūda Iskariots pakārās. What possible gain did these eyewitnesses stand to make? Kādu gan ieguvumu būtu ieguvuši šie aculiecinieki? On the contrary, they paid with their lives for the words that they put down. Tā vietā viņi bija gatavi samaksāt ar dzīvību par tiem vārdiem, ko viņi teica. We can believe, we can trust the evidence, the eyewitness accounts as true and as accurate. Mēs varam ticēt un uzticēties šiem aprakstiem, kas ir aculiecinieku rakstīti, un tie ir precīzi un pareizi. Let's move on. Let's look at maybe what outside of Scripture says. Bet iesim vēl tālāk, skatīsimies uz šiem ārējiem pierādījumiem, ko ārējie avoti mums saka. As you may well know, there have been many, and there continue to be many archaeological digs all over the area over which the Bible was written. Un tad jūs droši vien zināt, ka ir bijuši veikti un vēl joprojām tiek veikti ļoti daudz arheoloģiskie izrakumi. I want to really quickly talk about this. Ļoti daudz arheoloģiskie izrakumi, kas pierāda daudzus Bībeles faktus, un mēs nedaudz par to paskatīsimies.
Nelson Gluick says this. He says, it may be stated categorically that no archaeological discovery has ever controverted a biblical reference. Scores of archaeological findings have been made which confirm in clear outline or exact detail historical statements in the Bible. And by the same token, proper evaluation of biblical descriptions has often led to amazing discoveries. Nelsons Gluiks raksta šādi. Var kategoriski apgalvot, ka neviens arheoloģiskais atradums nav apgāzis Bībeles apgalvojums. Daudzi arheoloģiskie atradumi skaidri apstiprina Bībeles apgalvojumu precīzās detaļas. Un tajā pat laikā pareiza Bībeles aprakstu novērtēšana ir vedusi pie apbrīnojamiem atklājumiem. I could spend time talking about the archaeological references, or we can just look at this very quickly. What he's saying is that actually the evidence points to the Bible being true. Un tad mēs varam runāt par daudziem šiem arheoloģiskiem atklājumiem, bet tas, ko viņš šeit saka, ir, ka arheoloģiskie atklājumi pierāda Bībeles patiesumu. And not only that, the Bible is like a map, like a treasure map for archaeologists to go and dig up and find these remains. Un ne tikai to, bet ka Bībele ir kā noslēpumu karte, kuru lasot var veikt tālāk nākošos arheoloģiskos pētījumus un atklāt daudzas lietas, kas ir rakstīts Bībelē. One case in point would be the entire race of the Hittites, which are talked about in the Old Testament, and for a long time archaeologists say, no, there's no evidence of that. Piemēram, vecā derība runā par hitiešiem kā tautu, un ļoti ilgu laiku zinātnieki teica, nē, tas ir muļķības, tāda tauta nekad nav dzīvojusi. An entire technologically advanced race, nope, nothing there. Un tā bija tehnoloģiski ļoti tāda attīstīta rase, bet zinātnieki teica, nē, nekas tāds nav bijis. And then they began to dig, and then they changed their minds. Un tad viņi sāka rakt, un tad viņi mainīja savas domas. You can read in archaeological magazines the marvelous finds that people are digging up all over the ancient Near East. Un arheoloģiskos žurnālos var lasīt par daudziem brīnumiem, kas tiek izrakti tur šajos tuvajos austrumos. So let's move on very quickly then. Let's look at what people were writing at that time, other authors concerned with the events of the time. Paskatīsimies, ko tad rakstīja citi cilvēki, nekristieši, kas dzīvoja tajā laikā, ko viņi rakstīja attiecībā uz šo jautājumu. As you all know, Jesus, the life of Jesus happened in occupied Palestine. They were occupied by the Romans. So we might think, what would the Romans have to say about all this? Un kā jau jūs zināt, tad, kad Jēzus dzīvoja, viņš dzīvoja Palestīnā, ko toreiz bija okupējuši romieši. Un tad, ko tad romieši teica un rakstīja tajā laikā? Here's Tacitus, the famous Roman historian, and he says, consequently, to get rid of the report, Nero fastened the guilt and inflicted the most exquisite tortures on a class hated for their abominations, called Christians by the populace. Christus, from whom the name had its origin, suffered the extreme penalty during the reign of Tiberius at the hands of one of our procurators, Pontius Pilatus. And a most mischievous superstition, thus checked for the moment, again broke out not only in Judea, the first source of the evil, but even in Rome, where all things hideous and shameful from every part of the world find their center and become popular. Tātad romiešu vēsturnieks Tacitus raksta sekojošo. Lai apklusinātu baumas, viņš, tas ir Nērons, melīgi apvainoja un sodīja ar vislielākajām mocībām personas, ko visi sauca par kristiešiem, kurus ienīda viņu neģēlību dēļ. Poncijs Pilāts, Jūdejas prokurators, Tiberija valdīšanas laikā nogalināja šī vārda dibinātāju Kristu. Bet kaitīgā maņticība uz brīdi apspiesta atkal izcēlās ne tikai Jūdejā, kur šī nelaime izcēlās, bet arī Romas pilsētā. Pontius Pilate, Jesus, the crucifixion, it's all here. Krustāsišana. Tas viss tur ir. The spread of Christianity to Rome, it's all mentioned. Kristietības izplatīšanās uz Romu arī ir pieminēta. I want to read to you from the first few verses of chapter 3 of the Gospel of Luke. Un es gribu jums lasīt pirmos dažus pāns no 3. nodaļas Lūkas evaņģēlijā. Now in the 15th year of the reign of Tiberius Caesar, when Pontius Pilate was governor of Judea, and Herod was tetrarch of Galilee, and his brother Philip was tetrarch of the region of Iturea and Trachonitis, and Lysanias,
was tetrarch of Abilene, in the high priesthood of Annas and Caiaphas, the word of God came to John, the son of Zacharias, in the wilderness, and he came into all the districts around the Jordan, preaching a baptism of repentance for the forgiveness of sins. It is written in the book of the words of Isaiah the prophet, the voice of one crying in the wilderness, make ready the way of the Lord, make his paths straight. Every ravine will be filled, and every mountain and hill will be brought low. The crooked will become straight, and the rough roads smooth. And all flesh will see the salvation of God. Bet Ķēzara Tibērija 15. valdības gadā, kad Poncijs Pilāts bija zemes valdītājs Jūdejā, un Hērods valdnieks Galilejā, un Filips viņa brālis valdnieks Iturejā un Trahonijā, un Lizānijas valdnieks Abilēnē, augsto priesteru Annas un Kaifas laikā, Dieva vārds nāca par Jānu Cakarijas dēlu tuksnesī, un viņš sāk staigāt pa visu Jordānas apgabalu, kristīdams grēku nožēlošanas kristību uz grēku piedošanu, kā ir rakstīts pravieša Jesajas grāmatā. Saucēja balss tuksnesī, sataisiet tā kunga ceļu, dariet līdzenas viņa tekas, katrai ielejai jātop pildītai, un katram kalnam un pakalnam nolīdzinātam, kas līks, tam jātop taisnam, un kas celmains par staigājumu ceļu, un visai miesai būs redzēt tā kunga pestīšana. Do you see the attention to detail that Luke puts into his gospel to name those in command, those in power? Vai jūs redzat, cik ļoti uzmanīgas detaļas Lūka šeit pieraksta, lai pastāstītu, kas kur valdīja, kas kurā vietā notika? He goes out of his way as almost to invite people to say, look, check, see, find out for yourselves who is in control. Viņš pilnīgi tā arī saka, lasiet paši un pārbaudiet, redziet, kas tajā laikā kur valdīja. The Romans didn't really appreciate this Jewish uprising. They didn't have anything to gain from spreading the message of Jesus. Romieši neko neieguva no tā, ka šis evaņģēlijs izplatījās, šī maldu mācība. Romieši nebija priecīgi par to. But they were concerned with reporting the history. Bet viņi bija norūpējušies par to, lai pierakstītu vēsturi. In the same vein, the Jews at the time didn't stand to gain. In fact, they stood to lose an awful lot from Jesus. Un starp citu arī jūdiem tajā laikā viņi neko neieguva no tā, ka Kristus mācība izplatījās. Viņi drīzāk vēl zaudēja. There was this sort of agreement between the Romans and the Jews. If the Jews would just keep quiet and go about their lives, then everything will be fine. Bija starp citu vienošanās starp jūdiem un starp romiešiem, ka jūdi vienkārši, ja viņi mierīgi un klusi turpinās dzīvot, viss būs kārtībā. This Jesus with his followers and his miracles, and he was creating quite a stir, upsetting the Jews because they were put onto the radar. They were being noticed by the Romans, and the Romans did not want to do this. Bet tas Jēzus ar saviem brīnumiem un ar savu mācīšanu un ar to, ka viņš sakustināja tautu, tas radīja milzīgas problēmas, un to pamanīja romieši, un līdz ar to jūdiem no tā radās liels nepatikšanas. The Jewish historian Josephus, writing around 93 AD, and this is quoted by Eusebius later on, says this: Now there was about this time Jesus, a wise man, if it be lawful to call him a man, for he was a doer of wonderful works, a teacher of such men as receive the truth with pleasure. He drew over to him both many of the Jews and many of the Gentiles. He was the Christ. And when Pilate, at the suggestion of the principal men amongst us, had condemned him to the cross, those that loved him at the first did not forsake him, for he appeared to them alive again the third day, as the divine prophets had foretold these, and 10,000 other wonderful things concerning him. And the tribe of Christians, so named from him, are not extinct to this day. Jūdu vēsturnieks Josefus, jeb Jāzeps, raksta 93. gadā pēc Kristus, un viņš tiek citēts baznīcas tēva Eisēbija darbos 4. gadsimtā. Josefs rakstīja sekojošo. Tajā laikā dzīvoja Jēzus, gudrs cilvēks, ja drīkst viņu saukt par cilvēku, jo viņš bija brīnišķīgu darbu darītājs, tādu cilvēku skolotājs, kas patiesību uzņem ar prieku. Viņš piesaistīja daudz jūdu un daudz pagānu. Viņš bija Kristus, un kad Pilāts, mūsu vadītāja ietekmē, notiesāja viņu uz nāvi pie krusta, tad tie, kas viņu mīlēja sākumā, viņu nepameta. Jo viņš tiem parādījās atkal dzīvs 3. dienā, kad dievišķie pravieši to un 10 000 citas brīnumainas lietas par viņu bija pareģojuši. Un kristiešu cilts, kas tā nosaukta viņa dēļ, nav izzudus līdz šai dienai. Josephus stood to gain nothing, but yet was convinced, based on the evidence, and reported it accurately. Josefus no tā neko nevarēja iegūt, bet viņš bija norūpējies par to, lai pierakstītu precīzi, kas notika tajā laikā. We also have the testimony of early Christians. Mums ir arī agrīno kristiešu liecības.
Other famous people, we have Bishop of Rome, Clement, from the 2nd century AD, Otrajā gadsimtā Romas bīskaps Klemens raksta. talking about what the early Christians and what Jesus got up to. Un viņš raksta par to, kas notika ar agrīnajiem kristiešiem un ko Jēzus darīja. Listen to this. This is from Ignatius. Ignatius says, Jesus Christ, who was of the race of David, who was the son of Mary, who was truly born and ate and drank, was truly persecuted under Pontius Pilate, was truly crucified and died in the sight of those in heaven and on earth and those under the earth, who moreover was truly raised from the dead, his Father having raised him, who in the like fashion will also raise us, who also believe in him. Baznīcās Ignācijas rakstīja sekojošo. Jēzus Kristus bija no Dāvida cilts, viņš bija patiešām Marijas dēls, viņš patiešām piedzima, viņš ēda un dzēra, viņš tika patiesi vajāts Poncija Pilāta laikā, viņš patiesi tika krustā sists un nomira, un tie redzēja uz debesīs un virs zemes, un tie zem zemes, kurš vēl vairāk tika augšām celts no mirušajiem, viņa tēvs viņu uzcēla, un tādā pat veidā viņš arī uzcēls mūs, kas ticam viņam. Ignatius paid with his life for penning those words and believing that truth. Arī Ignācijas samaksāja ar dzīvību par šiem vārdiem, par šo ticību. Again, Justin Martyr, another early Christian who paid with his life, laying testimony, writing down what Jesus did. Arī viens cits baznīcas tēvs Justīns Martīrs arī samaksāja ar savu dzīvību par ticību Kristum, par tiem vārdiem, ko viņš bija rakstījis. There are some who would say that the Bible is a collection of myth, fairy tales, stories that are made up. Ir cilvēki, kas var teikt, Bībele tas tikai tāds stāstu sakopojums, mīti un leģendas. Some people even so boldly claim that the person of Jesus never even existed. Ir pat daži cilvēki, kas drosmīgi apgalvo, ka Jēzus kā persona nekad nav dzīvojis. But historical scholars just simply know this not to be true. As Van Voos says, the theory of Jesus' non-existence is now effectively dead as a scholarly question. Bet vēsturnieki tam nepiekrīt, un Van Voos saka tā, ka teorija par to, ka Jēzus nekad nav eksistējis, ir vienkārši mirusi, kā zinātnisks jautājums. We can trust this book, this Bible, this collection of 66 books. Mēs varam uzticēties šai grāmatai, šo grāmatu bibliotekai, kur atrodas 66 grāmatas. We can trust that it has been preserved for us as what was written at the original time. Mēs varam uzticēties, ka tā ir saglabāta tādā pat veidā, kā tā oriģināli tika rakstīta. We can trust that what was written at the time is a faithful and accurate account. Un mēs varam uzticēties, ka tas, kas ir rakstīts, tas ir rakstīts tajā laikā, kā uzticams acu liecinieka stāstījums. And these 66 books spanning 1500 years tell us of one main theme, God's redemption of us. Un šīs 66 grāmatas, kas ir uzrakstīts 1500 gadu laikā, mums stāsta vienu vēsti par Dieva pestīšanas plānu priekš mums. And has one main character, Jesus. Un tur ir viens galvenais varonis, Jēzus. The faithful history of the Bible tells us that Jesus came to earth as a man. He lived and he died under the reign of Pontius Pilate, and 3 days again he came back to life. Un lasot šo vēsturisko uzticamo stāstījumu, mēs varam redzēt, ka bija Dieva dēls Jēzus, kurš nāca, kurš piedzima, kurš dzīvoja, kurš Poncija Pilāta laikā tika krustā sists, viņš nomirs, aprakts, augšām cēlies 3. dienā un dzīvs. Based on the evidence, we have absolutely no reason for doubting that Jesus came back to life. Balstoties uz vēsturiskiem pierādījumiem, mums nav nekāda šauba, ka Jēzus augšām cēlās. And if Jesus came back to life, Un that ja changes Jēzus augšām everything. cēlās, tad tas nosaka visu. That changes everything. Tas maina visu. The evidence is compelling. The Bible is true, and it is useful today for transformation. Pierādījumi ir pietiekami, ka Bībele ir uzticama. Thank you very much for your time. Lielas paldies!